Lūdzu. Labdien, esiet sveicināti Latgales ielā 237. Paldies, ka ieradāties un aplūkojat mūsu darba veikumu. Mani sauc Ārsels, es esmu šīs mājas pārvaldnieks un es esmu Energo Servisa valdes loceklis. Šī ir Līga Lazda, piedzīves Maskavas 237. Valdes locekli. Un patiesībā pateicoties lielākoties viņas darba ieguldījuma entuziasmam, mūsu kopējam darbam ir tapis šis te jaunais vides objekts. Kā redzat, māja ir atjaunota, bet, ja mēs paskatāmies mājas celtniecības uzsākšanas gada, tas ir 1954. Un saprotam, ka māja ir 70 gadi. Un noteikti, gan pēc tehniskās apsekošanas atzinama, gan vizuāli viņa vērtējot, bija jāvērš šie uzlabojumi viennozīmīgi, jo bija beidzis eksploatācijas termiņš, gan ministru kabineta noteikumos noteiktais, gan arī citas tehniskas problēmas. Tāpēc ar dzīvokļu īpašnieku lēmumu tika uzsākta šīs mājas atjaunošana. Tas arī nebija tāds viegls un īsts ceļš, bet tāds ilgtermiņa risinājums. Jo patiesībā 3 gadi pagāja no šīs idejas līdz praktiskai realizācijai, kā mēs nonācām pie šī rezultāta. Paši būtri uzsākās 2002. Gadā. Martā mēs parakstījām būvniecības līgumu. Savukārt būdarība pabeigta tika 2003. Gadā. 29. martā. 29. martā, jā. Viens kalendārais gads, kas šeit norisināja būdarbi. Attiecībā uz energoefektu bija tādas darbiem, kas ietekmē. Tad māja tika nosiltināta ārējās konstrukcijas, ja pārsienas ar 200 mm vati. Bērniņu pārsegumos tika iestrādāta berama akmens vati 300 mm. Apmērā, jā. Savukārt cokolā ir ekstrādētājs putukolesterols 100 mm. Jā. Un tika nomainīts gan ārdurvis, gan logi. Tika nomainīta jauna apkura sistēma, kas šobrīd ir divcauroļo ar individuālo uzskaiti. Tāpat tika atjaunota jūrnes apgāde un kanalizācijas sistēma. Tika uzstādīta individuālajā šī patālīt. Jā, patiesībā šis ir, man liekas, viens no tiem stāstiem, kad mēs bijām īstajā vietā un īstajā laikā. Tas tā kā viss norisinājās pirms šiem notikumiem saistībā ar Ukrainas karu. Savukārt šeit nebija paredzēta indeksācija. Es droši varu apgalvot pēc rēķina analīzes, ka šis ir tas stāsts, ka pirms un pēc renovācijas cilvēki, teiksim, maksājumus mums tika neizmit, jā. Bet viņi ir ieguvuši sakārtotu vidi, sakārtotas inženēru komunikācijas atjaunotu māju, kurā ir pieaugusi noteikti arī tirgusvērtība. Jā, un, kā jūs redzat, te arī attīstās no tāda kā vēsturiskām vide, jā, kur cilvēki iejūtās un jūtās ļoti labi. Par ietaupījumu ir prasīsiet, tas siltumenerģijas ietaupījums praktiski ir no iepriekšējā, kas bija 115 kWh uz 1 kvadrātmetru. Pēc pirmās apkuras sezonas mēs secinājām, ka tas ir samazinājies līdz 54 kWh uz 1 kvadrātmetru. Ja procentālā izteiksmē dzīvokļu īpašnieki šobrīd par apkuri maksā mazāk 54%. Ja. Tas atspoguļojās un rēķinos, un arī cilvēki tiešām apmierināti šo paveikto darbu. Varbūt vairāk par emocijām, to praktisko dzīvi varētu pastāstīt Līga. Mans puses paldies. Jā, es varbūt par iedzīvotājiem. Savā veidā šī ir unikāla māja, jo šeit ir jākomunicē ar cilvēkiem trijās valodās. Un tas ir, pirmkārt, tā ir žestu valoda, jā, pirmā no valoda, tad ir latviešu valoda un krievu valoda. Tad apvienojot šīs trīs valodas, mēs dabūjām vēlamo rezultātu balsojumos. Nu, ko vēl tādu? Cilvēki tagad ir sapratuši, ka viņiem ir tā situācija uzlabojušies. Viņi tagad ir pateicīgi man par manu tādu ideju veikt šo renovāciju. Sakārtojot apkārtējo vidu, sakārtojas mājas iekšieni, jo ļoti daudz veic kapitālos remontus.
jūs ir jautājumi? Jūs mainījāt radiatorus visu? Jā, mēs nomainījām visus radiatorus, mēs uzlikām alokatorus, tātad katrs radiators mums ir tātad regulējams. Cilvēki var pieregulēt sev vēlamo temperatūru. Tādu vēlās vienam siltāk, vienam vēsāk. Ekonomēt. Kādi jautājumi, kolēģi? Kāpēc tāds pasākums risinājums, nevis, piemēram, apmetums? Tas bija diezgan apzināti, jā, un man liekas arī gudrs lēmums no dzīvokļu īpašnieku puses arī no biedrības puses, to, ka mēs gājām ar šo risinājumu, jo mūs uzskatā, ka tas ir ilgtermiņā tāds labāks risinājums, jo tas estētiski nodrošina šī mājas izskata, tas ir viens, otrs pie kaut kādiem sīkiem bojājumiem. Tie lokālo remontu ir veicami daudz vienkāršāk, un treškārt droši vien no šī aspekta, kas saucās ar ventilācijas un dabiskās mājas kaut kāda elektrošanas, kas saistīts. Tas tā kā ir tā veselīgāk un noturīgāk un pieņemamāk dzīvokļu īpašniekiem. Protams, šis risinājums tika izskatīts salīdzinoši ar apmestajām fasādēm, tas bija dārgāk, bet patiesībā ilgtermiņā tas noteikti atmaksājas. Viennozīmīgi mēs esam apmierināti par šo risinājumu. Es gribētu pateikt, tad, kad vispār mēs sākām ar pirmiem sapulcēm, tad, godīgi sakot, trīs cilvēkiem no mājas bija šī informācija par šādu veidu fasādēm, un mēs apzināti gājām un arī meklējām un atradām arhitektus, kas ar šādu veidu kas ar sistēmām darbojās. Kas jums projektēja? Jā, projekta autors ir Sija Gradovska Pīrovs, Guntis Gradovskas un Daci Gradovska. Tas bija viņa kodarbs. Savukārt būdarbus veica sabiedrība ar ierobežotu atbildību Celtne. Būzraudzība veica Sija Eres Property un projekta vadība nodrošināja apsērtību tā Sija Energo Servis. Tās kopējās būdarbu izmaksas bija 650 tūkstoši bez pievienotās vērtības nodokļu maksājumu. Varbūt pamazām ejam uz